Reizē ar Igaunijas prezidentu Alaru Karisu Latvijā ieradusies arī mūsu ziemeļu kaimiņvalsts uzņēmēju delegācija. Šodien Latvijas un Igaunijas uzņēmēju formā dalījās ar pieredzi un diskutēja par to, kā padarīt jau tā ciešās biznesa saites starp abām valstīm vēl ciešākas un appusēji izdevīgākas. Turpina Ģirds Zvirbulis. Uzņēmēju fórumu atklāja Latvijas un Igaunijas prezidenti, pasniedzot Livonijas balvas tiem uzņēmējiem, kuri veiksmīgi attīstījušies kaimiņvalstī. No Latvijas puses to saņēma valodu tehnoloģiju uzņēmums Tilde, no Igaunijas pasta sūtījumu operators Omniva. Mēs attīstam sistēmas, kas tulko, automātiski tulko no igauņu valodas uz citām valodām. Mēs attīstam sistēmas, kas saprot cilvēku valodu un, teiksim, runāto tekstu uzreiz pārvērš rakstiskajā tekstā, kā arī veidojam virtuālos asistentus. Mēs esam priecīgi, ka mūsu darbs Igaunijā attīstot tehnoloģijas arī igauņu valodai, tāpat kā mēs to darām Latvijā latviešu valodai un Lietuvā lietuviešu valodai, ir saņēmis tik augstu novērtējumu. We are similar to the Air Baltic or Maxima. Tāpat kā jūsu Air Baltic vai lietuviešu Maxima, mēs uztveram visas trīs Baltijas valstis par savu mājas tirgu. Un šī tirgus sirds ir Latvija, kas šobrīd nodrošina aptuveni 20% mūsu ieņēmumu. Pērn Latvijas kopējais eksporta importa apgrozījums ar Igauniju bija 6 miljardi eiro, kas ierindoja Igauniju otrajā vietā Latvijas ārējās tirdzniecības partneru starpā. Piesaistīt igauņu naudu netraucē arī apstākļus, ka Latvijas investīcija un attīstības aģentūra atrodas adresē, kuras nosaukums igauņu valodā skan, maigi izsakoties, divdomīgi. Lija atrodas uz Persils, kas igauņu valodā var visu izskatīt, var iegūglēt, ko tas nozīmē. Un tas parasti kalpo kā labs un viegls joks. Un pēc kopīgas pasmiešanās arī biznesa sarunas raisās labāk. Igaunijas uzkrātās tiešās investīcijas Latvijā pagājušā gada beigās bija 2,9 miljardi eiro, bet Latvijas uzkrātās tiešās investīcijas Igaunijā bija 2,1 miljards eiro. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršovics, Latvijas televīzija.